Re, viss ēters ir te! Kaut premjera Mārku Činsku valdības deklarācija ir izpelnījusies arī uzslavas, piemēram, pedagogiem tā vienlaikus raisa arī bažas. Un Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrībai bažas raisa tas, ka dokumentā nav pieminēta jaunā pedagogu atalgojuma modeļa ieviešana. Vairāk šobrīd jautāsim arotbiedrības vadītāji Ingai Vanagai. Labrīt! Labrīt! Tātad jāpiemina, jā, ka Kārlis Šadurskis, izglītības un zinātnes ministrs jaunais, ir izteicies, ka atalgojuma modelis un atalgojuma sistēmas sakārtošana tomēr varētu arī būt viena no viņa darbības prioritātēm, bet vai šobrīd jūsuprāt ir tāds reāls pamats satraukties par to, ka tomēr deklarācijā modelis nav pieminēts un tātad tā ieviešana var nonākt strupceļā? Nu, ziniet, mēs katrā ziņā būtu daudz apmierinātāki, ja būtu šis teikums par pedagogu darba samaksas modelu deklarācijā, un, jo tas skar ļoti daudz nozarē strādājošos, un mēs esam arī dzirdējuši ministra teikto un arī premjera teikto par darba samaksas modeli un 9 rezervētajiem miljoniem tam budžetā, un tad lūkosim, lai tas tiek iestrādāts valdības rīcības plānā, lai ir nu, reāls aktivitātes, lai īstenotu tiešām modeļu ieviešanu, bet norādam to, ka tas bija tiešām pietiekams svarīgs punkts, lai tas parādītos deklarācijā. Bet vēlos arī teikt, ka kopumā mēs vērtējam labi sadaļu par izglītības un zinātnes reformām. Jāsaka, ka gan jaunais ministrs Kārlis Šadurskis un arī premjers Mārs Kučinskis iepriekš ir vairāk kārt teikuši, ka nevarēs izvairīties no skolas slēgšanas. Kā jūs vērtējat šos izteikumus? Jā, tur mums arī ir jāpiekrīt īpaši tas, kas attiecās uz vidusskolas posmu, un tur jau ir ministra kabineta noteikumi izstrādāti, lai šajā posmā tīklu sakārtotu. Un par pārējo runājot, mēs tomēr uzsvērtu, ka par to ir savlaicīgi jādiskutē un jābūt ir nu, skaidriem, caurspīdīgiem kritērijiem, lai par to zina gan vecāki, gan arī nu, strādājošie skolā arī paši izglītojumie, un lai var nu, savlaicīgi domāt, vai kādam varbūt ir jāmaina pa dzīves vieta, darba vieta, bet no tā mēs neizbēgsim, taču mēs uzsveram 1., 4., 5., 6. Klase ir jābūt maksimāli tuvu izglītojumā dzīves vietai. Kā jūs vērtējat jūsu pašu tālāko rīcību, kādas ir iespējas, vai tuvākajā laikā tiksieties ar ministru un pārnāsiet jautājumus, kas jūs satrauc? Jā, mēs tiešām jau arī esam sagatavojuši vēstuli, un arī piedāvāsim noslēgt vienošanos par sadarbību. Mēs esam atvērti sadarbībai, konstruktīvai, profesionālai, jā, un lai tā ir tiešām, kur nu, mēs kur tiešā vārda nozīmē esam sadarbības partneri, un mēs esam gatavi sadarboties, jā, un nu, arī, kā es jau nepieminēju pie šīs skoltīku optimizācijas, mēs arī redzam valdības deklarācijā ir punkts par atbalsta programmu tiem pedagogiem, kas zaudēs darbu, tā kā ir nu, cerīgas lietas, mēs redzam, kur esam sadzirdēti, un nu, lūkosim, protams, lai sadarbība sāktu visnotaļas pozitīvas nots.